Informatīvi izglītojošu un analītisku raidījumu cikls bez robežām par sabiedrībai nozīmīgo un aktuālo vidus Daugavas reģionā. Otrā sezona. Sveicināti! Tas ir raidījums bez robežām, kuru vadu es, Inga Čekša, ratniece. Īsumā raidījumā par plānoto, bet nenotikušo pedagogu streiku, ko paredz panāktā vienošanās starp valdību un pedagogu arotbiedrību, un kā tā ietekmēs skolotāju profesiju tuvākā un tālākā nākotnē. Šodien raidījumā tiekos ar Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrības Preiļu un Līvā un novadu arotorganizācijas vadītāju Andri Pakeru un Līzda Jēkabpils novada arotorganizācijas vadītāju Ingu Ermansoni. Pirmdiena, 19. septembris. Latvijā bija jāsākās pedagogu beztermiņa streikam, taču piektdien vēlu pēcpusdienā streiks tika atcelts, jo valdība ar pedagogu arotbiedrību panāca gala kompromisu. Kāda jums pašlaik ir pieejamā informācija par kompromisu, kas ir panākts, kā tas uzlabos pedagogu ikdienu? Sākšu ar to, ka manuprāt, piektdiena bija tāda vēsturiska diena. Es savā pieredzē no 2001. Gada neatceros, ka mēs panāktu no kompromisu tādā visā izglītības laukā. Parasti mūsu panākumi bija kaut kādā vienā sfērā, kaut kādā vienā sektorā. Šoreiz šie jauninājumi aptver visas jomas, gan vispārējo, gan interešu, gan pirmskolu, gan profesionālo, gan profesionālās ievirzes jomu. Tas ir tāds būtisks pavērsiens izglītības jomā. Man ir ļoti precīzi dati. Es te tās lapas turu savā rokā un cenšos ieraudzīt, lai var atbildēt, jo mani mūsiņa tas, ka sociālajos tīklos un dažādos citos citās sarunu vietnēs ir puspatiesības, daļēja informētība un, manuprāt, ļoti spilgti ieraugāms mediju pratības trūkums, jo cilvēki neprot izvērtēt informāciju, no kuras viņiem nāca tā informācija par panākto un par streiku vispār. Es gribu atgādināt, ka streiks šoreiz bija par divām prasībām. Nevis par darba samaksu kā tādu tur atbilstošu inflācijai, bet mēs jau piketā pieteicām veselu rindu ar jautājumiem, un tad, ejot uz streiku, izvēlējāmies divas prasības, skaidri apzinoties, ka tās ir gan finansiāli ietilpīgas, gan arī politiķu lēmumu ir jāiegūst par to atbalstīšanu. Un šīs prasības bija pirmkārt pedagoga darba samaksas grafika izstrādāšana jaunajam periodam, jo šogad beidzās iepriekšējais un jaunajam periodām mēs lūdzām šo grafiku izstrādāt atbilstoši tības pamatnostādnēm, ko pati valdība ir izveidojusi līdz 27. Gadam. Un tur tad tās summas, uz ko balstītos tas grafiks, ir krietni citādākas. Ja ir 36 stundas, tad tur varētu būt 1374,30 eiro, un ja 40 stundas, tad tur bija pāri kaut kur 1500, es vairs to summu precīzi neatceros. Bet ir tā, ka šis grafiks šobrīd ir noteikts, ka tāds būs, bet summas pa gadiem vēl jāizstrādā līdz decembrim, un kopā jādarbojas IZM, Lizdai, Livai un Latvijas pašvaldības savienībai. Izstrādās vadlīnijas, izstrādās ieteikumus un attiecīgi politiķiem tas vēl būs jāizskata un jāpieņem. Bet tas ir patiesībā tāds nopietnas panākums, jo mēs ļoti ilgi nevarējām pierunāt šī brīža valdību, lai viņi piekrīt, ka tas grafiks ir likumā ierakstīts, ka tādam ir jābūt, jo to nosaka izglītības likums, un ka nedrīkst atkāpties no likumā ierakstīta
ierakstītas prasības. Otrā prasība bija par darba slodzes sabalansēšanu, jo mēs jau ļoti ilgi runājam par to, ka pedagogam klāt nāk tikai pienākumi, darba arvien vairāk, bet nav laika šo darbu pabeigt darba laikā. Un tad tas skolotājs strādā gan skolā, gan arī vēl mājās, tērē savus resursus, ņemot vērā, ka šobrīd elektrība krietni dārgāka un arī apkuras jautājumi, jā, tātad viņam nav iespējas šo darbu izdarīt darba vietā. Viņš to dara mājās un reizēm arī veltīt tam sestdienas un svētdienas. Nu, un mēs prasījām, lai būtu proporcija 60-40, beigās kompromisa rezultātā panāca, ka būs 65-35, ja pareizi rēķinu tos procentus. Pareizi, jā. Un tātad iekustinājās šis jautājums, tas nozīmē, ka varēs strādāt līdz 65% kontaktstundas un ne mazāk kā 35% saņemot papildus apmaksātu darba laiku to pienākumu veikšanai, kuri tiešām ir ļoti svarīgi kvalitatīvam pedagoga darbam. Un ja mēs gribam, lai tas darbs tiek darīts no sirds un godam, tad ir jādod tas laiks un ir arī jāapmaksā. Tas nozīmē, ka abas prasības ir pilnībā panāktas. Tieši tāpēc tajā piekdienā tika dots paziņojums, ka streiks ir atcelts, jo šīs divas prasības, kas tika izvirzītas, tika no maziem kompromisiņiem, ne ar tām mūsu varbūt sapņotajām summām, ja, bet tomēr viņas tika realizētas, atbalstītas, un es domāju, ka tas bija ļoti vajadzīgs pasākums bez pedagogu atbalsta, bez viņu gatavības celties kājās, tai streikā piedalīties, mēs šoreiz to uzdevumu nebūtu paveikuši, tāpēc mums bija ļoti vajadzīga pirmorganizācijas biedru un citu kolēģu atsaucība uz šo aicinājumu, jo tikai saklausot, cik tomēr daudz no visiem pedagogiem ir bijuši gatavi iesaistīties šajā akcijā, tikai tad varbūt tā atsaucība ministrijas darbinieku acīs un arī politiķu viedokļi mainījās un mēs panācām. Nu, arotbiedrība var, protams, daudz viena pati, jo biedri viņu ir deleģējuši veikt noteiktus uzdevumus, bet ir situācijas, kur mums ir nepieciešams biedru atbalsts un aktivitāte. Un šī bija tā reize. Un arī tad, kad mēs gatavojāmies streikam, es vismaz savējiem teicu, mēs darīsim visu, lai nebūtu jāstreikot. Tāpēc jau bija tās garās pārunas un strīdi un diskusijas un visa, vēlāk arī, kad no šī strīdus komiteja nāca no tām sanāksmēm, sanāca garas padomes sēdes, kur mēs arī paši domājām līdzi, un, jo mērķis jau nebija streikot, jo mēs skaidri apzināmies, ka šis streiks negatīvi ietekmētu gan skolānus, gan vecākus, bet nu, tas bija līdzeklis, kā sarunas ievirzīt pozitīvā gultnē. Atgriežoties nesenā pagātnē, tātad cik skolas bija gatavas no Jēkabpils novada streikot, cik no Preiļiem un Līvāniem? 24 skolas no Jēkabpils novada. Mums bija 12 skolas, pievienojās arī Preiļu valsts gimnāzija, kas nav arotbiedrības pirma organizācija. Nu, papildinot Tingu, jāsaka, tas nenāca viegli, jo pagājušās nedēļas sākumā praktiski sarunas nu, absolūti nevedās, nekādu piedāvājumu pat nebija. Nu, tad pamazām ar tādā, nu, var teikt, spiediena rezultātā panācām šo vēsturisko, ko es saku, piekdienas lēmumu. Tad, kad bija Līvānu pirmajā vidusskolā sapulce, es tā izteicos, ka
Nu, žēl gan, ka savā valstī ir jāstreiko, bet acīm redzot ar citām metodēm mums ļoti grūti risināt šos jautājumus. Praktiski mēs neko nevaram atrisināt dialoga ceļā, tikai ar tādām pilsoniskām aktivitātēm mēs varam panākt rezultātu. Jāsaka, cik procentāli tas... Jāsaka, diemžēl. Sakiet, cik procentāli tad tev skolas no Preiļiem un Līvāniem bija gatavas? Cik tas ir procentāli? No, lielās pirma organizācijas. Protams, lauku skolas, bet nu, procentu es tā neesmu vēl tik dziļi rēķinājis. Es baidos samelot, bet pietiekoši daudz. Pietiekoši, jā. Inga, kā Jēkabpils nodā? Es gribu teikt, ka mēs jau to galveno aicinājumu nosūtajām tikai tām skolām, kurās izveidota Līzda pirma organizācija. Un pēc tam jau Līzda mājas lapā parādījās informācija, ka drīkst pieteikties streikot arī citas skolas. Es priecājos, ka no manām 27 pirma organizācijām, 24 tomēr, kaut reizēm ar ļoti nelielu cilvēku skaitu, bet piedalījās. Un es arī vēl gribu atzīmēt, ka šī cīņa šoreiz veicināja rotbiedrības biedru pieaugumu, jo ļoti daudz nācās apstrādāt iesniegumus par iestāšanos ar rotbiedrībā, atzīstot, ka patiesībā Latvijā nav citas organizācijas, kas nodarbotos ar skolotāju aizsardzību, darba samaksas jautājumu un darba apstākļu risināšanu. To vajadzētu darīt. Varbūt vairāk direktoru asociācijai, vadītāju asociācijai. Par to noteikti vajadzētu vairāk rūpēties arī no pašvaldībām, bet parasti jau tas cilvēks paliek novārtā. Vairāk tiek uzmanība pievērsta infrastruktūrai, remontdarbiem dažādiem, ēku būvniecībai un ceļu būvniecībai, un darbinieks gan jau viņš pacietīsies, un īpaši skolotājs, pedagogs, kurš vienmēr ir savas vajadzības atlicis malā un samierinājies, papukstējis gan brīdi pa brīdim, ja, un mēģinājis pieklauvēt pie kāda ierēģņa apziņas, bet nu, palicis novārtā, un tāpēc arotbiedrībai tāds nopietnas uzdevums, un viņa pilda savu pienākumu patiesībā iestājas par darba tiesību jautājumiem tajās, nu, savā nozarē, kurā viņi to ir uzņēmusies darīt. Vai bija skolas, kuras bija gatavas beztermiņa streikam? Tādījums jau arī bija beztermiņa. Jā, bet skolas dažas jau reiz noteica, vai būs divas dienas, vai trīs, vai nezinu. Skolas varēja, jā, kaut kādas prognozes, bet tomēr mums bija tas uzstādījums beztermiņa streiks, un jā, streiks sāktos, nu, piemēram, šodien, tad mēs droši vien katru dienu vērtētu reālo situāciju, panākumus sarunās, un uzstādījums bija beztermiņa streiks. Kā es domāju, ja tomēr dotu šo iespēju streikt, tā būtu šis streiks, cik tomēr pedagogi būtu gatavi streikot, un ne jau mēnešiem? Es ceru, ka nevajadzētu mēnešiem, tāpēc, ka nu, ierēģi un politiķi taču saprastu, ka tas streiks ir par sliktu tiem skolāniem un viņu vecākiem un visai nozarei. Bet man liekas, ja arotbiedrība būtu sākusi streiku, tad tas šoreiz būtu pietiekami nopietnas, jo mēs paredzējām arī streika fonda atbalstu arotbiedrības biedriem, un tas iedrošināja noteikti, ja, jo, protams, pēc vasaras atgriežoties, nesaņemot vēl pirmo, varbūt, darba samaksu, nu, pedagogam ir grūti pieņemt šādu lēmumu par garu streiku, tāpēc tur arī bija tādi dažādi priekšlikumi, bet, nu, padoma bija noteikusi, ka streika forma ir beztermiņa streiks, un es tādam arī gatavojos, un es domāju un cerēju, ka kāda daļa noteikti būs gatava šo manu mērķi īstenot, jo ja piesaka, tad ir jādara. Jāsaka, pie sevis zemapziņā kaut kur jau mēs domājam, ka mēnesi jau no streiks tas nebūs, arī pat nedēļu, kaut gan man bija no dažiem uzstādījuma, ka vajag nedēļu, bet mēs jau zemapziņā domājam to labāko variantu, nu. Un labākais variants, kāds jums bija? Tad, kad labi ceri, tad arī labi sanāk, ka tiks panākt vienošanā
Jūs domājat, ka streiks ir ļoti patīkams arī pašiem darbiniekiem? Nu, nav tas patīkams, tas prasa izturību, tas prasa arī nu, materiālo zaudējumus, tas tā nav tik vienkārši. Nu, jāsaka, viss beidzies ir, kaut gan nu, mēs esam aktīvi un mēs cīnīsimies arī turpmāk. Vai tā atbalsts bija jūtams? Noteikti. Mums kā reiz pagājušu nedēļu, es tā no savas skolas pieredzes Līvānu pirmajā vidusskolā bija vecāku sapulce. Ziniet, cik es strādāju skolā, 36 gadus, tik daudz vecāku nekad nebija uz sapulce. Vai nāca uz sapulci uzzināt, kas tad ar to streiku notiks, vai arī tie gadi tagad bija ļoti sarežģīti. Tiešām tik daudz vecāku nebija. Un, kad direktors stāstīja par streiku, tad jautājumu nebija un nekādu pretestību nebija. Viss tā ļoti, ļoti tā sirsnīgi, draudzīgi. Un direktors ļoti saprotoši izklāstīja situāciju. Nu, tā, es domāju, atbalstīja. Varbūt ne ar lozungiem, ne ar plakātiem, bet pretdarbību vismaz nekādu neveica tam visam. Ēterā skan raidījums bez robežām, kur vadoja Inga Čekša-Ratniece, un šodien raidījumā es tiekos ar Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arodbiedrības Prēļu un Līvānu novadu arodorganizācijas vadītāju Andri Pakjeru un Jēkabpils novada arodorganizācijas vadītāju Ingu Ermansoni. Izvērtējot tādu situāciju un tā pašiem papētot, kā jūs domājat, kāpēc tomēr valdība piekāpās? Droši vien, ka tā ir arī nu, pirms vēlēšanu situācija, tas ir viens. Otrs, ieraugot, cik daudz atbalstītāju ir tam streikam un saprotot, ka katrs viens pedagogs ietekmē vairāku skolēnu to mācīšanos un vecāku darba ikdienu, tātad šis lielais cilvēku skaits. Un treškārt, es tomēr atzīmēšu arī mūsu streika komitejas darbu, jo viņi mērtiecīgi gatavojās šīm sarunām un argumentus un faktus izmantoja, lai un mēģināja pierunāt pieturēt politiķus pie viņu apsolījumiem likuma pantos un dažādos citos dokumentos. Un noteikti arī pierādīja, ka ja mēs šādu, nu, nesāksim šādu darbu, jo es nedomāju, ka tas ir tas ideālākais un viss jau ir sasniegts, bet ja šobrīd to neiesāks, tad pavisam drīz būs tāda krīze izglītības sistēmā, jo jaunie nenāks uz to skolu vai strādāt un pēc 5-6 gadiem manas paudzes ļaudis jau visi būs droši vien pensionējušies, ja nu kāds tad vēl strādās un kas tad to izglītību galu galā virsīs uz priekšu, kuram tad vajag tukšas skolas un nemācīt uz bērnus. Tā, šis valdības atbalsts proti tātad gan darba samaksas jautājuma, gan šos lodžu sakārtošanā nozīmē, ka nāks jaunie strādāt. Pirmā iedrošināšanās, manuprāt, darāmā ir ļoti daudz. Pedagogu sagatavošana, manuprāt, ir ļoti kritiska. Nu, daudz jautājumu vispār ir samilzis. Mēs varbūt iekustinājām tikai tās visas lietas, bet priekšā vēl lieli darbi mums ir. Andri, kā ir, teiksim, tieši Prēļu un Līvānu novados ar pedagogiem jaunajiem? Var piesaistīt? Varbūt pašvaldība kaut kādā veidā mēģina piesaistīt? Tie paši, kas ir uz vietas, tie paši arī, teiksim, tā griežās apkārt. Nu, mums, teiksim, otrā vidusskola, kas kļuva par pamatskolu, atnāca mums talkā pedagogi. Nu, ne pilnīgi jauni, ne no augstskolas atnāca. Tad izlīdzamies, nu, mēs tādi draudzīgi Līvāni Prēļi brauc strādāt pie mums arī no Prēļiem, matemātiku, piemēram, māca. Nu, tā mēs savā tajā lokā kaut kā izlīdzamies, bet tā no malas, kas atnāktu no augstskolas, es tā neatceros nevienu. Kā ar vakancēm? Ir vakances arī šobrīd? Brīvs. Nu, pagaidām mēs vēl kaut kā aizpildām, bet vadzis jau lūs, viņš jau ir aizlūzis. Viņš var lūs jebkurā brīdī.
Inga, kā jūs vērtējat, vai šī, teiksim, vienošanās panāktais kompromiss uzlabos situāciju un kaut kā jau sāks piesaistīt tos jaunos pedagogus? Varbūt gluži ne jaunos arī gados tie, kuriem ir izglītība, bet nestrādā skolās, jā. Pasakot to, ka nu, tās darba samaksa nav adekvāta. Nu, tāds jautājums. Ja grafiks tiks īstenots, nu tā nopietni, sākot no tiem 1300 vai tiem, nu jā, par 36 stundām, tad 1374 eiro, nu tas ir kaut kāds solis, bet inflācijas apstākļos, es gribētu uzsvērt, ka tā ir mazākā darba samaksa, ja ko rīkst maksāt. Ka, ja ir līdzekļi un ja ir daudz skolēnu, tad direktors jau parasti to likmi palielinā un cenšas savus pedagogus atbalstīt. Nu, es ceru uz to, jo, protams, es nevaru kā arotbiedrība šobrīd teikt, ka tas ir pietiekami, lai piesaistītu jaunus cilvēkus, jo redzot, kādas darba samaksas piedāvā sludinājumos dažādu citu profesiju pārstāvjiem. Es saprotu, ka pedagoga profesija šobrīd vēl konkurētspējīga īsti nebūs. Viņa virzīsies tajā virzienā. Un varbūt, ka tas, ka nebūs vairs pārslodze, vai vismaz mazināsies tā pārslodze, plus darba samaksa kļūs adekvātāka, nu, tas varētu veicināt, ka šajā nozarē ienāk jauni cilvēki arī, jo šī profesija ir interesanta un jauka un daudziem jauniešiem arī tā patiktu, ja viņi ieraudzītu tajā gan to nepārslogošanu, gan arī darba samaksu, kas ir līdzvērtīga citām profesijām Latvijā. Jā, tā būtu motivācija. Jā. Man tāds mazs piemērs šogad... Man izlaidumā klase bija 20 audzēkņi, pabeidza Līvānu pirmo vidusskolu. Neviens pat nepaskatījās pedagoģijas virzienā. Neviens. Mēs parasti veicam statistiku. Tehniskās universitātes, no A klases, divas klases bija izlaidumā. Neviens nepaskatījās pat pedagoģijas virzienā. Diemžēl. Tā ka mums ar Ingu vien būs jāvelk tā nasta laikam līdz pensijām, droši vien arī pēc pensijas. Bet, Andri, vai jūs runāt ar to klasi, ar jauniešiem? Varbūt, ka viņiem rastos interese? Nu, ko runāt? Viņi taču visu redz. Nu, viņi taču es redz. Pat runāju, es viņiem jautāju. Reāli jaunieši. Vai cik mēs, ne jau varbūt es tā oficiāli agitēju, bet tādās sarunās, nu viņi uzreiz, nu. Es tad arī kaut kā neuzmācos pārāk. Kaut gan man ļoti patīk. Es gan uzdotu jautājumu. Ziniet, man ir tāds teiciens, par pedagogu nerodās, par pedagogu vienkārši piedzimst. Es pajautāju, kurš mācīs jūsu bērnus, vai jūs esat par to padomājuši, un tad iestājas klusums, bet viņi nav gatavi savu bērnu dēļ ziedot savus profesionālos sapņus un ideālus. Viņi arī aiziet, diemžēl, nevairs uz pedagoģiju. Jā, pedagoģi ir noguruši arī no tā, ka stundām ilgi ir jāmeklē mācību materiāli, lai vispār varētu sagatavoties nākamās dienas mācību stundām. Ja? Kā šoreiz šie kompromisi ietekmēs kaut kā? Būs vienkāršāk pedagoģiem gatavoties? Inga, pie tevis tur bija dati, tur arī līdzekļi atvēlēti, ja tev ir pie rokas. Mēs par to arī tur bija, vai ne? Tā mācību līdzekļi un 3,7 miljoni, bet tas ir šiem digitālajiem materiāliem, tās dažādas tās programmas, bet tas ir nepilnīgs materiāls, ar to nepietiks pedagogam, es pat nezinu, vai tas ir prātīgi izlietota nauda, jo daudzas skolas ir iegādājušās jau šīs programmas, šos digitālos materiālus. Kvalitāte tur ir, nu, dažāda, tur tik, ne, respektīvi, ne, pat ne par kvalitāti runājot, bet tur tik un tā ir ļoti liels pedagoga darbs jāiegūda, lai no tā visa dabūtu stundai materiālu, diferencējot to atbilstoši saviem skolēniem. Arī, piemēram, izdotas grāmatas, nu arī, grāmata ir grāmata, tev ir jāsagatavo stunda. Grāmatas ienāk, piemēram, geogrāfija, ienāk ar nokavēšanos. Piemēram, šis posms 7-9
Praktiski viena klase ir izmācījusies bez mācību līdzekļiem. Viņa atnāca tad, kad tā klase jau pabeigta. Nu, tad tā tas ir. Jā, bet ko darīt lietas labā, lai šāda situācija, nu, kaut kā risinātu šo situāciju? Tiešām šobrīd skolotāji arī to ļoti bieži saka, arī gan par darba samaksu, gan to, ka ļoti ilgs laiks nepieciešams gatavoties. Nu, ilgā, protams, nekā stundu vadīšana. Nu, skatīsimies, piemēram, tās proporcijas, par ko Inga runāja, viņas tagad ir labvēlīgākas. Nesaku, ka viņas ir ideālas, tāpat viņas nenoseks droši vien visu, ko mēs darām, visu ārpus stundu darbu, bet kaut kāds pavērsiens ir. Un man šķiet, ka tad, kad domā par reformām un pārmaiņām izglītībā, ir jāiesaista profesionāļi, kas strādā izglītībā. Šobrīd, man liekas, ir kļūda gan standartu, gan programmu piedāvājumā, vismaz par latviešu valodu, es to varu teikt, ka nu, nav tik vienkārši izmest visu gramatiku vai tikai kaut kādus fragmentus no gramatikas mācīt, tā it kā mēs tikai komunicēsim, bet neviens nākotnē nestudēs ne valodniecību, ne literatūras zinātni, ne kādas citas nopietnas zinātnes. Mēs it kā atvieglojam, es nezinu ar kādu mērķi, varbūt tāpēc, ka šobrīd veido nu, skolas ar jauktu skolēnu sastāvu gan pēc spējām, gan pēc valodas, ka arī latviešu skolās ienāk ļoti daudz cilvēku, kas nerunāja latviešu valodā, tātad dzimtā valoda kā tāda, tiek, nu, es teiktu, pazaudēta, jo dzimto valodu vairs nemāca, bet māca latviešu valodu, un tas jau ir mazliet citādāk. Kamēr ir šie, nu, iepriekšējo laiku pedagogi, viņiem jau tā visa valoda un programma un viss ir galvā, viņi var ļoti veikli variet un pāriet turpat stundas situācijā, bet ja ienāks jaunais cilvēks, kurš izlasīs tikai standartu un izlasīs to paraugu programmu, viņš mocīsies ļoti, ja vienīgi augstskola viņa tur nebūs dikti labi sagatavojusi, ja, bet šobrīd Es neapskaužu šos jaunos pedagogus, jau es pēc 5 gadu studijām sēdēju, atceros katru vakaru un gatavoju stundas, bet viņiem būs vēl vairāk darba šobrīd. Man prātā, teiksim, vidusskolā padziļinātie kursi, arī tur lietas kursā par to visu, daudzos vairākos priekšmetos padziļinātie priekšmeti, nu, vispār nekā, tikai visādas versijas un tā visu paši gatavu. Kaisti vārdi. Jā, nu, tā, tur ir vairāk jau tur nekā nav, jā. Tā kā tā kompromiss tika rasts piekdienu vēlu pēcpusdienā, visi it kā jau bija gatavojušies, ka tas streiks būs, gan pedagogi, gan skolēni paši, gan arī vecāki un sabiedrība kopumā. Kāda šodien situācija valdīja? Skolā nebija haus, kā bija iespējams nodrošināt šo ēdināšanas procesu un arī skolē nogādāšanu uz skolām, jo arī ir skolas autobusi. Es pat īsti nepamanīju tā. Viss, es nedaudz pakustējam piekdienu vēlāk, sapratu, direktors uzzināja piekdienu, cik spēja saorganizēja, pusdienas vislabākajā līmenī. Es aptaujāju priekšsēdētāju. Mēs jau pieraduši Covida laikā strādāt operatīvi stundās, protams, visu, ko sakārto. Jā. Man arī atsauksmes no priekšsēdētājiem, ka viss notiek un viss ir sagatavots. Es drīzāk teiktu, ka nu, tā priekšvēlēšana situācija šobrīd ietekmēja arī nelabvēlīgi, jo ja sociālajos tīklos kāds iegāja un guva informāciju no turienes, tad tur bija gan manipulēšana ar informāciju, gan lizdas noniecināšana, un tad bija jāskatās, kurš ir tas, kurš to informāciju raksta, ja, ja cilvēkam ir tāda medijpratība, jo viņš noskaidro avotu, no kurienes šī informācija nāk, viss ir kārtībā, varēja ieraudzīt, ka bija politiķi, kuri centās
kļūt labāki uz šo situāciju, noniecināt tos, kas šobrīd ir parakstījuši vienošanos ar Līsta. Un vispār ļoti liela skola, man liekas, sabiedrībai bija šoreiz arī izpētīt sociālos tīklus. Man tikai žēl, ka skolotāji, kas tomēr ir viena no izglītotākajām sabiedrības daļām, arī kāda daļa uzķērās uz šiem viltus avotiem, viltus ziņām, un metās kristizmismā, kas nu tagad būs, neatceroties, kādas bija divas streika prasības, un ka nemaz to visu, ko viņi tur prasīja, Līsta šobrīd nebūtu varējuši atrisināt gribēdama. Ja? Tātad nu, ir jābūt tam samērīgumam principam starp prasībām un to realizēšanas iespējām. Ja. Es domāju, ka nevienam nav liekts iniciēt vēl kādus jaunus jautājumus un to izskatīšanu, ja viņi griezīsies pie Listas, pie arotbiedrības ar šādiem jautājumiem, mēs viņiem centīsimies palīdzēt, ja tas būs iespējams. Vienkārši jākļūst arī pedagogiem, pilsoniski un sabiedriski aktīvākiem, iestājoties par sevi, negaidot, ka kāds cits uzminēs, kas viņa, kāds viņam jautājums ir risināms. Raidījums bez robežām ir izskaņauto vadījusi Inga Čekša Ratniece, un šajā raidījumā es tikos ar Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrības Prēļu un Līvānu novadu arotorganizācijas vadītāju Andri Paķeru un Jēkabpils novada arotorganizācijas vadītāju Ingu Ermansoni. Šai raidījuma tēmai mēs turpināsim sekot arī citos raidījumos. Savukārt raidījums bez robežām būs klausāms jau pēc nedēļas uz tikšanos. Jūs klausījāties informatīvi izglītojošu raidījumu ciklu Bez robežām. Raidījumu cikls Bez robežām katru pirmdienu 16.10 un atkārtojumā ceturtdien 11.10 un svētdien 11. Klausies un skaties sev vērtā laikā radio1.lv vai radio1.lv Facebook kontā. Raidījumu ciklu Bez robežām finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta saturu atbild SIA Radio 1.